Bet mēs paturpināsim vēl ar Jāņa Vingra filmu Pēdējais lēčplēsis. Ilze Strēnga, stāsti vairāk. Režisors Jānis Vingris skatītāju vērtējumam nodevis savu skandalozo filmu Pēdējais lēčplēsis. Filma ir groteska kinoalegorija par cīņu starp ļauno doktoru Šņukuru, kas sagrābis varu Latvijā, un leģendāro varonu lēčplēsi, kas mēģina glābt savu tautu. Te manas mājas, te nevīgs sis! Nu, es uzskatīju, ka ir jādod pa taisnam ar koku par ībām, kā tas labs ir izteicies, ka... Nu, kāpēc mēs varam savā starpā runājoties, komentēt kaut kādus faktus, kaut ko, es nezinu, nogriezt tās pensijas, vai es nezinu, ko tik vēl ne, komentēt savā starpā ar netik maigiem vārdiem, un kāpēc tad veidojot filmu, man būtu kaut kas, es nezinu, jāmīkstina vai kaut kā tā. Nu, es uzskatu, ka bija jādod patiešo. Pacel transparento! To? Atainais, kas tev tā pa debilu cepuru uz tev stūmā tukšo pauri noņemt? Kinorežisors Jānis Vingris stāst, ka groteskā kinoalegorija vēl nebija paspējis tapt, kad jau sacēla lielu trokšni, un viņam noņēma finansējumu. Bet filmu viņš tomēr pabeidza. Tā no kinolentes tika turpināta uz video. Nu, es ceru, ka es esmu viens no tiem, kas runā par lietām Latvijā. Jo ar vienu filmu, protams, nekāds uzrāviens, uz kaut kādiem uzrāvieniem nevar cerēt, pilnīgi noteikti, bet, nu, ja mēs būsim daudzi, ne tikai filmu cilvēki, bet jebkurš, ir sevišķi tie, kam ir iespējas publiski paust savu viedokli, ja tas viss kopā tādā, es nezinu, sniega bumbā augošā izveidosies, tad tam būs jēga. Savādāk, es domāju, ka īpaši ne. Filmu Pēdējais lēčplēsis demonstrē ne tikai Rīgā, bet arī Bērzainē, Kauguros un Naukšēnos.